No. Čau visiem! Ar tiem pludiņiem pagaidām nesalikās mums, tāpēc mēs esam laivā, lielā laivā. Un šobrīd ir tā, ka oficiālais sports mums ir atcelts, bet sportistiem kas ir jādara? Jātrenējās. Tieši tā. Mēs tāpēc arī trenēsimies. Mēs esam laivā pie Robīša. Mazā Robīša. Pie Tritoniņa. Pie Valtera laivā. Viņš ir viens no Valteriem Latvijas čempionātā. Mūsu viscienījāmākie pretinieki. Visi cieņi jums. Paldies, Arman. Jā. Viņš ir Tritonu karalis. Jā, un tad ir viens džeks no Food Factory. Jā, arī patīk makšķerēt un parādīšu kaut ko jums varbūt iemācīšu. Kā pareizi ēst, kā mums diētu sākt iemērot. Jā. Īsā tēma tāda. Šodien patrenēsimies sacensībā, Pierīgas ūdeņos. Parādīsim, kā to daram. Katrs parādīsim kaut kādas māneklīšas tehnikas. Un tādā garā. Sapratīsim, ko var te noķert. Ātri. Tad būs vēl maziņu uzdevumi, lai būtu jātrāk, vai ne? Davai, divu. Kulaciņi? Braucam, kulaciņi tagad arī. Divu. Jā, rokoties nedrīkst. Bučoties drīkst. Mums jau startā viss kārtībā. Bija laivels ieslēgts un Mārtiņš bija sagatavojis brokastis pusdienas, ja mēs viņus izpildinājām. Bet redz, kā ir labi, kad tie hermētiski trauki un viss turās. Kas tur vēl? Jā, viss turās, tāpēc arī īstenībā ir krūti, kad ir hermētiski noslēgts un viss tur vakumā. Un tad tur arī tos asaras liksim. Vai peldi. Labi, mums tikai tāds mazs sīkumiņš, mums vēl jānoķer kāds asaras ir. Mēs noķersim? Labs jautājums. Un papildus tam es vēl uztaišu challenge, es neizvelku vismaz trīniec līdeku, tad es jums visiem uzdāvinu filējas nažas, lai ir kārtīgi ar ko sadalīt ziltiņu pareizi. Jebkurā gadījumā komanda ir Armans ar operatoru, es ar Mārtiņu. Ja jūs vinnējat asari vai līdeku, jo mēs esam divi sportisti, tu esi viens sportists. Jā. Ja tu mūs vinnē vienā no tām nominācijām, jūs savāc nažu. Jā. Ok. Deal. Visa banka man. Visa banka tava. Tikai, jā, mazs sīkums. Mums ir kur mērīt? Mērīt mums ir kur. Super. Mērīt mums ir kur. Labi, Mārtiņ, mēs esam jau iepazinušies ar mūsu pusdienām, jā, ko tu biji sagatavojis. Principā, jā, pat cik mēs tagad viņas izpeldējās, tad Močkas var kaut ko nedaudz pastāstīt, kas ir un ko mēs daram. Un tas tāpat kā laivai, kad lai iekšā benzīnu šeit 98. tad taču nelēja 92. vai dīzeli vai vēl kaut ko. Tas pats arī ar mūsu organismu un mūsu degvielu. Mūsu degviela ir ēdiens. Un līdz ar to pareizi sabalansēts, svaigs, iepakots hermētiski. Var mest laivelā, var viņu peldināt. Uzturs ir ļoti svarīgi mums priekš tās copes arī, lai mēs justos labi, lai mēs justos ērti, lai mēs justos pēduši un lai mēs noķertu to zivi, kas mums ir nepieciešama. Līdz ar to tika izstrādāts speciālais makšķernieku diētas plāns un var paņemt līdzi, tev nav jāceļās 4 no rīta augšā, jācep kaut kādas olas, jāsmērē desmais, tu vienkārši internetā pasūti un visu un paņem sev līdzi sabalansētu uzturu. Mārtiņ, cik mums šitādas porcijas ir jāpēd, lai mēs ar Robi drusciņu tā kā mazākām drēbēm pāriet? No sāna. Principā jau tam jāpaliek ir pa dzīvesveidu. Tu tur nevari tā, kad apēd nedēļu ēdu un pēc tam tev liekas, viss ir kārtībā un atsāc atkal majonēžu topēt iekšā mutē. Tas ir jābūt dzīvesveidam visu laiku. Ir jāpieturās pie pareizām veselīgā ēdiena un līdz ar to pārējais arī viss aizies. Gan kilogramu, gan pašsajūta uzlabosies.
Latvijā jauna laiva. 685. Finvāla 685. Finvāla Team Latvija. Es varu pateikt, ka šī laiva ir ar pašu Finvāla rūpnīcas atbalstu. Robčiks ar Valteri ir šajā Finvāla Latvija komandā. Tā kā, baigais agregāts. Un makšķerē šajā gaisa kuģī, ja? Makšķerēs. Copas īstā sporta laiva. Es domāju, ka tu kaut ko varētu kādu sīkumu arī mums te parādīt, kāda izskatās. Es šitādas konsoles vispār neesmu redzējis. Tāds nopietnas agregāts. 4 cilvēki mēs te staigājam, tā kā brīvi, kā parku. Jā, mājās. Parādīt es varu, bet ir tā, ka mēs viņu īstenībā esam tikai nesen dabūjuši to laivu. Un visādi knifiņi notiek, kad ir daudz viņai. Un pat grūti pateikt, ar ko sākt. Viņam ir jackplates ar trimu motoru. Motors mums ir 300 zirgi. Un vēl kas ir, viņam ir ļoti liela aeratori. Bet aeratori viņiem ir liela dēļ tā notiek, ka šī laiva bija tika taisīta, man tā liekas, palam. Jā. Un tāpēc es domāju, ka viņai ir tik liela aeratori, 2 gabali ir, kas ir forši. Jo pat cik mēs zivis ņemam uz mājām, tad mēs varam vairāk zivis paņemt. Tā kā. Bet jā, kas vēl ir tāds, ko mēs ieraudzījām uzreiz, ir, ka šī laiva varētu būt Zandartu nāve. Jo pa nakti te ir tā kā istabā, viss ir gaišs, viss ir izgaismots, gaismas ir visās malās. Bet labi, tas būtu tā kaut kāda virspusēja, bet gaita ir super viņai, problēmas vispār nav. Bet ir viens knifs, tikai viena neansīte. Laiva ar 300-nieku izrādās, ka zivis neķer. Kā tā var būt? Es nezinu. Mēs reāli domājām, kad ar šito laivu un ar šito motoru un ar visu šito te, ka mums nebūs zivis jāķer. Ka viņas pašas atnāks. Bet beigās izrādījās, kad mēs bijām mini treniņos un kad viņas vienkārši neatnāca paši. Tā var būt? Es nezinu. Jā, es arī biju dzirdējis, kad jau lielāks motors uzreiz tās zivis paši tā kā nāk. Jā, tas ir vienīgais sarūktinājums šajā procesā, projektā, kad beigās izrādās, ka mums būs kaut kas jāpamakšķerē arī. Wolframiņš, jā. Wolframiņš, jā. Sportisti mauc uz Wolframiņiem? Es nezinu. Nebūtu pasaka, ir reāli kaut kāda laba? Jā, man reāli patīk vairāk uz Wolframiem. Man tikai Wolfram ir kaut kāda svini arī, bet kaut kā vai es esmu piemānījis sevi galvā vai kā, bet man liekas, ka es uz Wolframu jūtu labāk. Kaut kā man ātrāk. Tāpēc, ka tev tie ir resni pirksti? Man ir resni pirksti, jā, kaut kā, bet es nezinu, man reāli patīk labāk. Jā, pat varbūt nav tāds izskaidrojums, kad es te tagad baigi gudri kaut ko pateiktu, ja, bet manu... Es šitā te necili džigauls lietoju. Mēs ar Kasparu savukārt lietojam pamatā fiksētos āķu džigaulus. Jā. Šitos te mēs lietojam tajā brīdī, kad mums vajag offset. Tad offsetiņš un tad jā. Jā, es nezinu, kāpēc arī es mikruhā visu laiku man šim raškas ir. Jā, man pilnīgi otrādi. Jā. Es varbūt... 90% es lietoju džigaulu. Jā, varbūt tas nav nemaz pareizi, bet es kaut kā piešāvos un man kaut kā tā jāsanāk. Varbūt tāpēc nav tās zivis. Varbūt tāpēc arī nav zivis. Tā, labi, veči, es noķeršu zivis, lai beidzies mani apstāv. Es redzu, ka tu baigi maini tos woblerus. Tiešām ir pārliecība, ka tām krāsai nozīme nenopietni tagad. Nopietni, jā. Tas tik daudz reizes ir strādājis, jo šajos pašos H2K treniņos pēdējos mēs arī atradām treniņos, mēs atradām krāsu, atradām visu, atradām formu un pienāk īstā treniņa diena, treniņi pirms treniņiem un nestrādā un pēkšņi tu uzliec kaut ko tieši tādas pašas formas uz pilnīgi citu krāsu un izvelc 2 metienos 2 zivis.
un pēc tam uzliec atkal to, kas tev gāja pirms treniņiem tajos treniņos. Tik daudz treniņu. Un nestrādā savukārt pēcpusdienā atkal liec to krāsu, kas strādāja no rīta, uzliec un nekas nav, un atkal nomaina krāsu un atkal aiziet. Labi, tas ir tavā izpratnē uz asaru vai uz visām zivīm? Nu, manā izpratnē uz līdeku tas ir. Tu tagad runā un uz zandartu arī. Nu, ko es varu pateikt, dzīvo mūžu mācies, es esmu propagandēju visiem, ka tai krāsai nav nozīme. Te ir tāds arī izbīdījumi. Mēs īstenībā tagad esam tādā diezgan populārā vietā, noteikti, ka visi rīznieki zina. Un šeit ir tā situācija, kad no Daugavas ietekas jūrā, kur ir tā pēdējā krasta līnija 200 metrus, uz šo pusi nemaz nedrīkst makšķerēt. Un līdz ar to šitien te sanāk, kad dzīvē nemaz visu šo sienu nemaz nevar apmakšķerēt. Un mēs atveram vaļā aplikāciju, tad kur ļoti labi var redzēt. Ja? Un mēs vēl neesam. Nu, īstenībā, jā, tur apmēram, kur tā baltā būda, līdz turienei var makšķerēt un tālāk nemaz nedrīkst. O, labie viļņi nāk. Nu, lūk. Un tad pie viena, protams, kad es atgādināšu, kad kur arī aplikācijā var ļoti labi redzēt ātruma ierobežojums, kas mums ir Buļļupē, Loču kanālā. Ja? Un šobrīd te ir smuki tās zonas sazīmētas, ka mēs viņus arī visus varam novērot. Nu, kur Buļļupē īstenībā arī tas 14 km/h liegums ir ātruma ierobežojums ir diezgan tālu. Tā kā ļoti parocīgi šobrīd ar aplikāciju braukāt pa Rīgu un tad tu visu redzi, kas notiek. Nu, šitien te paiesim drusku līdz tai robežai un tad varbūt kaut ko noķersim. Resns. Viņam besīda viss, redz, viņam pēc sejas izsaka, viņam viss besīga, lai... Jā. Armands īstenojam pēc plāna. Zivis daudz ir, neķeram, bez āķiem ķeram. Tā kā uz tēmas esam. Tā jau tie ir tie sportisti par Žižņi nevar klausīt sportistiem. Tikai man var klausīt. Bet īstenībā ir tā, ka mēs tad ķeram un mums ir viens maziņš asarīts. Un tas ir Robim, tas ir mūsu komandu uzvaru vienkārši 100%. Vispār nav pat tā, ka 1-1 ir 100% rezultāts sportistiem pret sportistiem. Pie tās ieejas nostājies tā, lai mēs varam tur iemest. Viņš ir uzreiz ir prom. Viņi vienkārši nevar. Vēriņaki, tīrā. Mārtiņi, mēs esam vadībā. Vēl nav izcelt, vēl nepriecājieties. Vēl nepriecājieties, veči. Man ir koeficients jāliek. $26. O, ir. Mārtiņi, mēs izvirzamies vadībā. Paskaties, kā šitas nikmēs ir. Šitas ir galīgi dusmīgs. Nu, būs centiks augšā, vai nebūs? Klausies, 2 mm. Tie ir vadībā tagad. Maz atskaita. Nāži man vēl nespīd. Bet nu nekas. Nē, es domāju, ka te baigi grūti to pedāli būs. Viņam baigi jūtīgums jānoregulē.
Pagājušajā gadā piedalījies pirmo reizi, ja? Pagājušajā gadā pirmo reizi, jā. Tāda avantūra bija baigi interesanti un startēja tajā ML komandā, kur pieņēma Mārcis Lauru. Jā. Un starts bija tāds, ka jo vairāk tu makšķēji, vairāk saproti, ka nemāki ķert vispār. Un sporta režīmā, kā mēs tik daudz kļūdas visādas pieļāvām un nesapratām, ko darīt, bet tas viss pieredze un galvenais jau mācīties no tām kļūdām. Jau tajā pašā tajos treniņos H2H mēs reāli normāli turējām līdzi nāvinieku grupā. Tā, kad mēs tikām nāvinieku grupa? Nāvinieku grupa bija pavasaris un ar tiem saviem 40 cik tur tiem tūkstošiem punktu. Un cik pēc tam stāstīja, no tiesašie varēja dzirdēt, kad mēs vēl kaut 40 minūtes pirms beigām bijām pirmie. Tā, ka nozīmē, ka tu vari turēt līdzi īstiem vīriem. Un varbūt mazliet veiksmi tikai patraucēja, bet nebijām ne par gramu bēdīgi, ka tā iznāca, jo atradām tā kā viens otru un to copu kopā. Tas, man liekas, ir galvenais. Tad nākamu gadu Latvijas čempionātā tev var gaidīt kopā? Es domāju, blakus stāvēsim. Man jau ir skaidrs, ka es būšu augstākā pakāpiena, tad būs Robis, un tad tu kaut kur arī būsi. Vai pa vidu, vai... Tā, zin kā, ir iedoms... Nē, rādīs, šī ir radziņas. ir iedoms un ir realitāte. Jā, man vienmēr materializējās tās domas, galvenais jau skaistas domas, tad jau... Protams. Arī viss Mēs ar Robi stāvēsim pasaules čempionātā uz piedestālu. Rekas te bija. Robčik, varbūt, ka tev jāpāriet ir uz citu. Varbūt uz fīderi. Klausies, Šitas ir sportistu biets. Šitas ir sportistu biets. Šitanī parasti ir bļāviens sačoku, līdz viņš uznāk augšā. Un tu jau galvā skaiti punktus. Tā kā, šitas nav galīgi draugs mums. Galīgi nav. Nav, jā. Laidīsim, lai dzīvo tālāk, ja? Jā. Mēs varam ko secināt šobrīd treniņu procesā? Ka Rasa ir diezgan sūdīgi. Ko jūs teiksiet, kādas iespējas mums? Asaras ir ļoti čābīgs. Jā, ir kaut kādi galīgi maziņie. Tas, respektīvi, tas izslēgtu Daugavārā. Jā, ja tā kā ir šobrīd, tad tas pilnīgi izslēdz. Jā, ja būtu teritorija, kā mums parasti teritorija, ka ņemsim kā piemēram Latvijas kausā, tad šeit šo posmu mēs slēdzam ārā. Es nezinu, kā Mārtiņš, viņš varbūt brekšus grib. Brekši ļoti labi kūpināti ir. Bet šo vispār... Pēc brekšiem jābrauc uz Rāznu. Tur ir normāli brekši. Mēs jau varam aizbraukt. Ir savienojums ar jūru. Tur? Nav īsti. Kā tā? Tā. Es domāju, ka mēs darīsim tā, kad tagad brauksim tepatās uz citu ūdens tilpni. Uz Buļļupas, Lielupas pusi. Un tad pastīsimies varbūt arī kādu līdaku un Asaras ar tur var būt. Bet pagaidām ir čābīgi, kā jūs redzat. Šef, saimnieks. Paldies. Pastāstiet, cik tu tur kalorijas ēd, pastāst. 277 kalorijas. Tik maz? Nepienākās. Viņam vairāk nevajag. Tāpēc, ka tur ir redz, tur ir zaļumi, tur ir vēl kaut kas un vistiņi. Paga, mums vajag žirnāk. Nē. Šitā jums vajag biežāk ēst un veselīgāk. Nevis rētāk un žirnāk. Tā. Un operatoram. Āzijas salāti ar vistas fileju. Labi. Buenos apetitos. Labu apetīti, kungi. Labi. Ai, cik labs. Es nezinu, vai šitā ir tāds copas garš.
tieši tā arī capas Šitāds ir Es pavēlēju, kad nedrīkst taisīt pavāri ar zivīm. Nav te kāds, kas sāks pēc tam pukstēt. Tu esi pavēlnieks? Esmu pavēlnieks. Es vispār uzskatu, ka tas ir muļķības. Nē, fei. Tāpat kā pieviet laivā, tas tikai bonusīt. Protams. Labu apetīti. Tagad mēs esam garšīgi un veselīgi pēduši. Es jau pilnīgi jūtu, kā man tā kā uz iekšu, jā, tev vēl nē. Tad arī būs, jūs pieminat savus H2H treniņus, bieži pastāstiet. Es zinu, ka šis ir jauns formāts Latvijā un interesants sacensības, jo ir bijuši divi kā saka, notikumi. Cilvēkiem patīk. Pastāstiet īsumā, kas pa formātu un kādu plānu. Jā, tas formāts ir tāds, ka tas head to head, tas nozīmē to, ka laiva cīnās ar laivu. Nevis visi kopā, kā mēs cīnāmies Latvijas čempionātā, kad viena laiva cīnās ar 30 laivām. Ekipāži, jā, ar ekipāžām. Šeit reāli tu cīnies pret vienu konkrētu laivu, kura tev ir iekritusi izlozē jau iepriekš. Un komandas tiek sadalīts divās grupās. Un tad vienkārši viņas tiek sadalīts attiecīgi pa pāriem. Uzvarētāji pāris iziet tālāk nākošajā kārtā, līdz ir palikuši 2 līdz 4 uzvarētāji mūsu gadījumā, kuri tiek finālā. Un tad arī tiek tas viss sadalīts. Tad finālā mums sanāk, ka ir 2 vai 4 laivas atkarībā no dalībnieku skaita. Un uztaisījām tādas demo mačus pirmo salūksnē. Atsauksme bija, emocijas bija foršas, vienkārši bija. Zvanīja tie džeki, kas tieši ekipāži, kas piedalījās, bija priecīgas un formāts viņiem patikās, ka viņiem ir jācīnās pret laivu, nevis pret visiem. Un līdz ar to tas nozīmē to, ka tev ir lielākas iespējas. Tev var būt motors lielais, var būt mazais. Visiem ir vienādas iespējas. Tev var salikties tieši tavā laikā un viss, un tu vari vienkārši aiziet tālāk. Nu jā, jo tagad pēdējā kas bija, otrajā vietā bija, kur Edgars ar Igoru. 20 motors, maz laiviņi, tā kā viss ir. Jā. Mēs izdomājām mums parādīt, teiksim, tā ideja tāda, ka 3 mānekļi, bez kuriem nebrauktu pat ne copēt, bet tieši trenēties. Un, nezinu, es varu sākt ar sevi. Droši vien. Es jau esmu stāstījis par to, kad viss ja tu daudz maz varētu pārklāt visas tēmas, tad tev vajag dažādas. Un, protams, kad no obleriem tas ir orbits, un lai izpratnē viņš strādā vienmēr un visur. Protams, ir rotiņš. Rotiņš ķer jebkuru zivi. Un džigs, tāds. Džigā mēs varam noķert gan līdaku, gan arī tevs pašu zandartu. Tālāk ir mana tēma, bez kā esmu no mājas ārā nenāk, tad ir tas pats orbīts, tur mums viss saskan. Nākamais šis ir rotiņš, bet viņš ir ļoti specifisks, ļoti speciāls, tas ir Šilova rotiņš. Viņam ir milzīga lapa, apaļa, un viņa tāda riktīgi dobju skaņa dod, un tur gan līdaka, gan asaris, gan pilnīgi viss, tas ir manējais, viņš tā brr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 
kaut kāda Strike Pro. Visi sekli ezera, līdeku killers un vienkārši burvīgi tur kaņieres, babīte, engure, liepainieks un tā tālāk. Un tad man ir īstenībā top 4, man ir 4. Un tas man ir tāda tēma, mīļākā tā ir spinnerbaiti. Un, principā, ja sākumā es tos spinnerbaitus vienkārši dāvināju cilvēkiem un nesapratu, ko ar viņiem darīt, tad tagad jau viņš oriģināli ir bez šīs gumijas un bez trailerāķa. Es principā viņus upgradeoju. Kur arī uzlikt var gumijas, man viss vienmēr ir līdzi, ja piemēram ir kaut kāda tur cita tēma līdekai, tur, nezinu, sarkans, zaļš, melns, es nomainu šo gumiju, uzlieku tādu pašu trailerāķi un viss viņas principā upgradeoju, tā kā, tā ir baigā tēma, var mest caur visām zālēm, var dabūt gan asaru, gan līdeku, gan visu pārējo. Un ir arī vairākos posmos glābus, viņi ir melni, zili, zaļi, visādi. Šis ir mans viss mīļākais, tas ir sebile. Man liekas, ka vairāk sebili neražo, bet internetā vēl var pasūtīt, tā kā ir interesi. Man patīk tas trailerāķi uzlikt, tāpēc, ka
Tad ir citreiz cik nav bijis, ka tā zivs baksta asti, nu vai nokoši, tad viņi līdz ar to uzsēžās ciešāk. Jā. Kaut kā tā. Pilnīgi tev piekrīt. Mums arī šitā pati tēma, protams, kad spinneri beidz sevišķi sezonas sākumā ir neaizstājams. To tev taisnība. Tā kā tagad, kur mēs īstenībā metīsim šitām lēpenēm, super iet. Tā, nu, man būs noteikti manā tēmā es orbītu nomainīšu balisongu. Šis ir tāds, kurš jau ir laikam trešais, tieši tāds. Man viņi ir vairāki. Praktiski orbīti man nav, man ir balisongi, jo es nezinu, es kaut kā viņam noticis un varbūt tāpēc man ir balisongs. Es orbīti nav man balisongi. Tad man no gumijām ir Fox Rage. Ir dažādākas krāsas, bet nu, šī ir tāda, kas varbūt vairāk uzrunā mani vai viņa vairāk strādā tieši man. Tāpēc es izvēlos šito te Fox Rage no top 3. Un varbūt nevienmēr, ne sacensībās, bet man vienmēr līdzi ir lielais kāds. Ja gada, nu, nav galīgi big bite tēma, bet nu, bišķi lielāka nekā ierasti, tad šis varētu būt manējais no tādiem jau bišķiņi lielākiem nekā sporta copē izmēriem, tad šis būtu tāds no top big biteiem. Ja to var saukt par big bite, viņš vēl nav galīgi liels, bet nu, šis te. Un tad pārsvarā ir tā kastīte, kas gumijām ir. Viņi ir neliela, kas tev vairāk strādā treniņos, atstrādā vai vienkārši kas strādā, tad tu vari pamainīt krāsas. Un kā kur reizi, tad tur vēl ir sava mura, kāda ir Lunker Cities ir. Nu. Vēl jau baigi gribu piemetināt, kad strādā tas, kam tu tici, tu nevari aist mānekli, kuram tu netici. Kuram tu netici, jā, tad ir līdaciņa. Jā, ja tu notici, tad arī aiziet tev tas māneklis. Un cik nav bijis, kad tu met tādu pašu, piemēram, tā kā Robim visi tagad nopirks tās lielās zilās gumijas mētās un zin kā liksies, ko tas Robs stāsta blēņas. Nu, īstenībā tā nav, ja tu viņam netici, tad tu arī nekad nenoķeris, tikko kāds sāk ticēt, arī kaut kā tā zivs parakstās. Tā ir. Un tad vēl ir baigi bieži ir šitie Zanderpro Fox Rage. Arī visādas krāsas, visādi izmēri. Bija uztaisījis tādu copas garšu akciju, kad jebkurš var atsūtīt savus māneklīšus. Un tad daži cilvēki man atsūtīja. Dīdzis, jā, mums ir atsūtījis šitādu te. No šitas ir zvērs. Jā, tas uzreiz redzams, kad čelis saprot lietu. Un šitas jau ir interesantāks. Jā. No šitas vairāk Mārtiņa tēma džerki, jā? Jā. Nu šitan jau ir jāteikt, cilvēks ir iesprindis. Es domāju tā, ka tur ir, es varbūt uzreiz varu pateikt savas domas, gan šitie te visiem viņi noteikti, ka viņi strādājoši. Tur jāskatās, cik ātri viņi un kā viņi uzpelda. Jā, jo, lai viņš nav tā kā korķis. Un šitam te, vienīgais, ka te vajadzētu riņķīt, lai var nomainīt āķi, jo tagad viņš ir fiksēts šeit. Un to āķus nevarēs nomainīt. Nu, parknips. Bet nu redz, kāda te mums ir, tad šitas ir, nē, šis ir Elvijs. Jā, es tā atzīmēju, šitas ir Elvijs. Te mums ir puisis Werners uztais. Šitie jau ir rītīgs mums pastais, tas ir tāds kā ar visām acīm, jā, šitam jau ir pareizāk. Un šitādi mēs varētu uztaisīt. Un tā mums viena arī dāma ir atsūtījusi. Anda, jā. Man teica, kad cilvēks, kas man šos te nodeva, viņi teica, ka viņi esot asari noķēruši šo te. Okay. Es domāju, ka tas viņa līdeku varētu noķert. Jā, pagaid, šis ir no viena iesūtītāja, jā? Es varbūt varu izvēlēties, ja kādu paskatīties varbūt. Es domāju, ka darīsim tā, ka es vēlreiz aicināšu jūs sūtīt man mānekļus, es ielikšu vēlreiz Facebookā atgādinājumu. Un šīs sezonas laikā vāksim tos verņekus un mēs noteikti ķersim uz viņiem un kopā arī eksperimentēsim un mēģināsim. Tā kā daram tā, ka vēl sūtam droši vēl. Pili kaut kādu. Tāpēc jau tieši šitos tetos wolframiņus. Iet vajag pašu sānu, bet ja uzliks to wolframiņu pilīti, tad varētu būt. No, kurš iesūtīja to mānekli? Dod man to wolframiņu. Kas tur ir rakstīts?
Elvijas. Elvijas. Elvija. Wolframs. Tu man būsi parādā Wolfram. Ja noķersim līdegu. Davai, viss. Cik tur ir grami? Bet es domāju, ka tev viņi vēlēja, ka šitien te, lai viņš stabilizē. Nu, maybe arī. Nav tev vieglāks bišķiņ? Nē, šitas varētu būt labs pasties, jo viņš Ja viņš stabilizēs, tad viņš tur tos āķus aizķers. Nu, labi. Nu tā. Es domāju, ka viņu šitie te visi būs peldoši. Jāskatās tik peldoši. Nu, kaut kā jau viņš tas spēlē. Redzi? Es tam Werner māneklītim arī pieliku no Big Bite tēmas šo Wolframiņu. Viņš vairs nav kā korķis, bet viņš jau ir principā suspenders, paskaties. Es te nekad neesmu ķēris, es nezinu, ka var. Sams šito apēst. Sams? Jā. Uz atslēgām? Sams ēd visu. Klausies, man liekas, ka šitas te tas Elvija gara darbs jau tur sāk staigāt normāli, ne? Jā, sāk staigāt normāli. Nu, protams, pie spēles katrs jāpiešaujās ir un nav skaidrs, kā viņš uzvedīsies stresa situācijā. Nu jā, ar tiem āķiem. Jā, jo sanāk, ja tu viņi sāc twitchot, tad viņi tā diezgan... Bet krāsojums manā izpratnē ļoti labs tieši. Liels kontrasts, kas ir vajadzīgs. Un šitas arī smuks. Jāmēģina vienkārši, protams, kad mēs tagad visu dienu neķersim uz viņiem, jo mums tāpatās faktiski neķerās. Un kā mēs secinājām, jāķer, tā kā neķerās, jāķer uz mānekļiem, uz kuriem mēs ticam. Un šitiem te mēs noteikti atgriezīsimies un laika gaitā, nu... Un vēl arī tā, kad nav darba, nav rezultāta, kā es iepriekš jau minēju. Tā kā, ja strādās, tad arī būs tā zivs. Tam jau tur esot 5 copas, bet nu tas tā. Jā, nu Robim vienmēr ir, viņš malacis ir. 4 asari, resnā meža vimba. Jā. Nu, tā kā šodien... Sauksim lietas īsties ar tas breiks. Labi, breiks. Labi. Noķeram kādu līdu. Mārtiņš ar spinneri. Es uzlikšu bleķi. Un tas bārdēnais ar gumiju ķer. Šitās ir tādas labās treniņu dienas, tā, kad tu malc un tu nevar... Ir. Tas ar gumiju kā uznāca, redzēji, ne? Uznāca trakā. Kāda šitā. Un lūk. Kamēr būlījums šeit, tas no līdek pagadā. Šitā ik sportistiem nav sačuka, lai... Jā. Kuram sportistam te ir sačuks? Nu. Nu? Mālecis. Nu, paskaties, kapitāls mērs. Kapitāls piecniec. Mārtiņš. Robi, blin. Bum. Bum, jā. Bija tas, nu tas... Bum! Bija puf. Nu, mālecis, vecīt. Ko es teicu tieši, kad tu ķēri, kad ir tās treniņu dienas, kad neķerās, un tu nezini, kur tā zivs ir, bet beigās viņi parasti... Tu gandrīz nolaid rokas, bet tā parasti arī pa lielam parasti tā ir. Tu nolaid rokas un atslābinies. Pēkšņi, buf! Laišam vaļā. Normālos treniņos būtu tā, ka mēs tagad spolādam un atzīmējam vietu un projām no šejienes. Bija zivs, bija uznāciens. Jā, bija zivs, Mārtiņam bija uznāciens un tad mēs laistu projām. Bet nu mēs te vēl par cik šī tomēr nav īstie treniņi. Tad, lai mēs parādītu vēl kādu zivtiņu, tad mēs te vēl paķersim. Ir.
Armands. Ej, tu Mārčā naši. Šitā ir tik dusmīgi, nav monstrs. Amā. Nu. Okay. Tā, maziņš. Šitas ir sportis, mērs. Kaimiņš, ja? Jā, bet viņai ir, reklamēs tam riktīgi viņai ir. Pies 9. 59 centimetri. Neko neredzēju. 59 centimetri. Nāži mūsējai pagaidām. Pasties, kā viņa nabadzīs. 8, un mēs viņu davai laižam vaļā tūlīt ātri. Jā, mēs visi rādam. Nav nekāda noslēpuma. Tad uzlika pavisam maz gumiju. 6 grami. Neko karabīno vaļā ir. Un vēl kas ir šitā, te ir mana no fluorokarbona sapīta pavada. Tā man ir tāda treniņu variants. Ja? Es kādreiz parādīšu, kā viņu uzpīt. Principā, kā jūs redzējāt, līdaka bija mutē pilnībā un nekas tur nenotiek. Nu, protams, kaut kādām pēc 20 tur varētu arī būt problēmas. Bet šitas ir tāds ātrs un arī lēts variants. Es to lietoju treniņos. Tālāk. Ir. Mārtiņ, malacis. Smuki no zālītēm paņēma. Smuki. Jā. Kā, 65? 68. 69? Nu, 70. 59. 59. 59. Točni tāda pati. 59, jā. Mēs tos nāžas zāģēsim uz pusēm. Tā, davai. Nu. Garie treniņi, bet beigās mēs esam zivis atraduši. Jā, mēs mākam, Esam mēs parādījām, tēmā. ka mākam. Spinnerbeits strādā, Jā, malacis. gumija strādā, Maza gumija strādā. un piks strādā, viss strādā, visi mūsējie strādā. Tas ir atkal tā pati teorija, kad, ja tu atrod zivis, kur ir aktīvi, tad principā jau var ķert uz visu kaut ko. Piedalāmies H2H mačos. Jo! Nāžas mēs griezīsim uz pusēm, Jā. tāpēc, ka mums ir neizšķirts. Labi, laižam, lai dzīvo zivtiņi. Davai. Davai. Labi, īstenībā jau mēs treniņus vēl turpinām. Tāpēc, ka treniņi beidzās tikai tad, kad spēks beidzās vai ir atrast daudz vietas. Jo sportā, lai uzvarētu, vajag pavisam vienkārši formulu. Daudz labas vietas. Tas ir arī viss. To es arī jums novēlu. Ikdienas copē un arī sportā. Mēs vēl pamakšķerēsim. Kādu mums foršas krekliņš, ja gribat, varat dabūt tādu. Apakšā links. Čau! I try to tell you, you ain't ready. Have you ever seen a man not afraid to die? Gave his life for a dream. Born hustler, so the game conceived. A cage beast, but now I'm free. How can you blame me? I was born for this, the game chose me. Now I've been training for this my whole life. Carpe diem, seize the moment, right. Nu, Nu, ko nu? Nu tā, Diena pagājusi. diena Kāda pagājusi. mums tur bija noruna par tām trīniecēm un līdekām. Mēs divatā startējām ar Robi. Mēs izvilkām, kāda mums ir lielākā līdeka. 59. 59, un tu viens arī startēja bija 59, nu pat cik mēs esam divi. Un dabujā vienu 59, un tu esi viens un dabūji vienu 59, tad nu virs un vārds, un tad nu jāiedod tev tie filējas naži normālie. nu tad jā, tur tad- nabaga ziltiņām. Jā, tā tad viens filējas nāzes tev, otrs filējas nāzes strādniekam, operatoram, un trešais filējas nāzes Robim, lai beidzot viņam normāls filējas nāzes. Tā kā tā. Man varētu būt pa Skype šodien, jā? Jā, tev pa Skype, Bet jā. tas ir pasarīšiem. Nu jā, Āsari. Tas ir mums asaru džeks. Asaru un resnās meženas. meženas, jā. 3 zivis.
brīzīs, izskatīt. Nu, respekt. Paldies par copīti, Paldies viņš par bija copīti. riktīgi krūti, riktīgi krūti. Paldies, Davai. cerams, ka kā vēl kādreiz paņems. Davai. Ai, Vai tie, tu redz, kur ir mīlestība, kā jā, saka. davai. Bum. Bum. Labi. H2H. Head to head, piedalieties visi. Copis garša.